Andri, ja mēs salīdzinām Latvijas vieglatlētiku, piemēram, 20 gadus iepriekš un šobrīd, kāda ir tā atšķirība, kur mēs uz pasaules skatuves, kā mēs izskatāmies? Tu zini, nu, vislabāk to redz pēc šī te grafika. Šī te grafika veido tā, ka sezonas labākais rezultāts novērtēts punktos un dalīts uz disciplīnu skaitu. Tad rodās vidējais. Parasti tas ir pār pa tūkstotim. Mums labākie gadi bijuši 80. Gada sākumā. Tad vēl bija tāds izrāviens 10., 11., 12. Gadā. Bet, kā redz, tabuli iet visu uz leju. Jo nav tādas slavenības, nav tādi pasaules klases nav īsti. Andris Staģis, Latvijas vieglatlētikas leģenda, sporta karalienes statistiķis. Vieglatlētikā viņš ir kopš 1953. Gada. Interesantākais ar tavām olimpiskām spēlēm. Kādreiz taču uz olimpiādu, kad brauc delegācija, pusi bija vieglatlēti. Visi teica, jā, vieglatlēti labākie. Man liekas, Tokijā vai nebija tikai viena treša, viena ceturtā vai viena piekārtā bija vieglatlēti. Šogad pasaules čempionāts tas pats būs. Kādreiz brauc 11 uz pasaules čempionātu. Un tagad, nu, uz tā reitinga, kad augstākais 6 varētu aizbraukt uz pasaules čempionātu. Manā laikā, 2004. Gadā, kad es mēģināju tikt uz olimpiskajām spēlēm Atēnās, normatīvs bija minūte 47. Jā, tad tagad viņš jau ir minūte 45.0, ja ne vēl augstāks. Es redzēju, ka minūte 47 ir sasniedzams. Tad bija B normatīvs, tas ir sasniedzams rezultāts. Tagad tiem, kas varbūt skrien pa minūte 49, viņam tik līdz minūte 45, nu, ļoti, ļoti grūti. Līdz to tāda bišķiņ tāda demotivācija. Tāpēc jāskatās arī no tās puses. Nevaram teikt, ka mēs uz olimpiādi Atēnās aizvedām, nezinu, 20 sportistus, tagad mums ir 10, mēs divreiz sliktākais. Un nē, tikai tāpēc, ka tas mērķa dalībnieku skaits ir divreiz mazāks nekā bija iepriekš. Vieglatlētikas rebusu mums palīdz risināt Latvijas rekordists 400 metru distancē Jānis Leitis, Latvijas rekordists 800 metru distancē šobrīd Vieglatlētikas savienības ģenerālsekretārs Dmitrijs Mirkevičs un Vieglatlētikas treneris Edvīns Krums, kurš trenē arī vienu no valsts labākajām vieglatlētēm Guntu Vaičuli. Un vienu lielu brīdinājumu, nu, Jurisons izteicis, tagad mūžība aizgājis. Viņš pirms kādiem 10-15 gadiem, bet es viņu saku. Tas bija tad, kad manējuši nebija, kad uz stadionu mēs nebija. Tas viss atsauksies pēc gadiem 10-15, un tagad tieši tā ir. Domāju, tas robas tie 20 gadi arī tagad nāk ārē. Tas nav šodien. Vau, wow, kāpēc mums nekā nav? Patiesībā, nu, kā es to redzu, tas jau ir tas, kas netika izdarīts iepriekš. Ka mums galvaspilsētā nav neviena atbilstoša stadiona. Šobrīd mēs esam Daugavas stadiona, ja, kas ir rekonstruēts, principā ir paredzēts arī tā celiņa maiņa šogad. Ja tas tiks izdarīts, un arī mums aiz muguras ir būvniecība manēžā, ja tas tiks pabeigts, tas atrisinās daudzas problēmas. Šis ir mans stadions, kurā es trenējos, un nevienmēr te var tā brīvi pienākt un patrenēties. Vai, nu, piemēram, es braucu uz lieliem stadioniem, kur ir standarta aplis, kas man būtu vajadzīgs, nu, tad tur ir futbols, kas nedrīkst parādīties, tad Daugavas stadionā ir segums par cietu. Zvanu uz federāciju, saka, brauc uz Ogri, brauc uz Jelgavu. Nu, okay, nu, man braukt uz Jelgavu vai Ogri, tās ir 2 stundas no manas darba dienas, kas man aizņem laiku un kas ir ļoti dārgi. Otrs ir, man jāielē degviela, kas maksā naudu. Mēs dodamies gan izlaikt katru nedēļas nogalu uz Valmieru, ziemas periodā sportojam. Tur, protams, ir papildi izdevumi gan man pašam, gan audzēkņu vecākiem, bet nav citas iespējas. Nu, man ir daudz dārgāk trenēties Latvijā, nekā es braukt trenēties uz Spāniju. Viesnīca ir dārga, manēžas izmantošana ir dārga. Un tu esi izlases sportists, nu, tu esi olimpiets, tu esi Eiropas U23 čempions. Problēma, kas aktuāli visā pasaulē, ir sportistu pāreja no junioru uz pieaugušo vecumu. Latvijā tā ir īpaši sāpīga. Pēc vidusskolas beigām reti kurš turpina trenēties vieglatlētikā. Šobrīd es strādāju divos darbos. Man kaut kāda 14-15 gadu jau sāku strādāt kā uzturu speciālists. Bet nesam vēl pievienoju darbu Stradiņu universitātē kā lektors. Runājot šobrīd ar saviem sportistiem kolēģiem, tad nu, ļoti daudziem sanāk kaut kur piestrādāt, strādāt, jau nopietni algot darbu, kas ir stundām nu, ikdienas nu, 6 stundas, 8 stundas, kā nu kuram. Bet nu, mums jāsaprot, ka šie atlēti tas nav hobija līmenis. Tas nav tā, ka mēs pēc darba ejam uzspēlēt futbolu vai ejam tur pamētāt bumbu.
Bet nu, šie sportisti ir, daži no viņiem ir top 10, top 20 pasaulē. Un tas ir pasaulē nu, tiešām milzīgā sportā. Protams, varam braukt ar sabiedrisko transportu, kas nav nekāda problēma, bet nu, ja tev ir jāizskien, nezinu, piemēram, pie fizioterapeita, kurš ir meža parkā, tad tev treniņš ir Arkādijas stadionā. Trenažieru zāle tev ir pieejama kaut kur, nezinu, Purciemā pieņemsim. Un tu esi top atlētis, nu, tu tagad gatavojies un tu sagaidi, ka būs baigie rezultāti, kur tu zini, ka pretī tev stāvēs cilvēki, kuram ir plānveidīgi, sistemātiski visi salikts, un arī tur nav vēl garantija rezultātam. Tā kā, jā, nu, pagaidām es teiktu, ir diezgan smagi. Par sportistiem šobrīd augsta līmeņa sūdzēties mēs nevaram. Tie, kas ir lovā augstākajā līmenī, tie ir principā puslīdz nodrošināti. Bet tas piešķirtais ir tā, ka tas ir zamāks par, nu, šobrīd, man liekas, pat zamāks par minimālo Latvijas algu. Bet, nu, ja tā nauda knapi pietiek varbūt degvielai un pat pārtikīs nevar nopirkt pa viņu, kur nu vēl atļauties kaut kādu dzīvošanu, tad tā ir problēma. Nu, Latvijā laikam tās iespējas nav tik labas, tas studentu sports nav attīstīts. Cilvēki sāk studēt un nu, savienot ar sportu kļūst arvien grūtāk. Man vairāk audzēkņi studē, nu, tie trenīri kļūst ļoti neregulāri. Protams, tas ietekmē rezultātu un tas beigās nospēlē par labu turpināt studijas, nevis sportot. Principā ir tas, ka nav tas pārējais posms, jo ja tie bērni ir sportskolā, viņi dzīvo pie savā pilsētā, iet uz treniņiem, viss ir kārtībā, bet pēc tam viņi pārnāk uz Rīgu mācīties universitātē vai koledžā. Un principā, tad, ja viņi nav lovā, tad principā, viņi ir uz ielas, viņi jādzīvo par savu iztiku, kur viņi tad dzīvos, par ko viņi ēdīs. Un ja nav nekāds atbalsts no valsts, vai tā būtu federācija, vai tā būtu policija, vai tas būtu armijas klubs, kas vairākās valstīs strādā. Problēmu ir daudz. Risinājumi lielā mērā saistīti ar armijas un policijas sporta klubiem, bet par to jau otrajā vieglatlētikas sižeta sērijā.